Draugi, esiet sveicināti! Mans vārds ir Kaspars Simanovičs, un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Ir pienācis laiks vakar stāstam un nesteidzīgām pārdomām par dzīvi, sevis labākai saprašanai, iedrošinājumam un iedvesmai. Jā, 2020. Gads strauji tuvojas noslēgumam. Un ja man būtu jāvērtē un jāatbild uz jautājumu, kāds tas ir bijis, es uzdrošinātos apgalvot, ka tas ir bijis zaudējumu gads. Daudziem, ļoti daudziem. Lielāku vai mazāku, īslaicīgu vai neatgriezenisku, īstu vai tikai iespējamu, taču zaudējumu gads. Es, protams, ļoti labi varu iedomāties, ka kādi varētu pamatot iebilst un sacīt, jā, bet taču bija arī ieguvumi. Mēs varējām beidzot vairāk laika atvēlēt grāmatu lasīšanai, vingrošanai, sevis izzināšanai. Lieliski! Ja esat tikuši laukā no zaudējuma bedres un esat atgūši optimismu, jūs droši vien var tikai apsveikt. Tad šī vakara stāsts nav domāts jums. Jo 19. Gadsimta franču rakstnieka Gija de Mopasāna novele Menuets ir visnotaļ skumjš stāsts tieši par zaudējumu. Kas ar mums notiek, kad kaut kas būtisks dzīvē tiek atņemts? Kā mēs ar to tiekam vai netiekam galā? Kādu iespaidu tas uz mums atstāja, kad kļūstam par lieciniekiem citu cilvēku zaudējumam viņu dzīvēs? Autors izgaismo problēmu, uzdod jautājumus, bet nesniedz atbildes, vismaz ne tiešā veidā. Lai gan stāstā, manuprāt, ir atrodamas kādas norādes arī ceļam uz priekšu. Un tas vieš cerību. Tāpat kā fakts, ka laiks aizvien rit uz priekšu un katrai dienai seko nākamā, katram gadam seko nākamais gads. Atliek tikai mācīties ļauties šim plūdumam. Un tagad ķersimies klāt pašam stāstam. Lielas nelaimes mani vairs neapbēdina, sacīja vecpuisis Žans Bridels, ko uzskatīja par skeptiķi. Karu esmu redzējis pavisam tuvu. Bez žēlastības esmu soļojis pāri līķiem. Skarbā nežēlība dabā vai cilvēkos mums var izraisīt šausmu vai sašutumu kliedzienu, bet neliek sažņaukties sirdī vai izjust trīsas, kā tas dažkārt notiek redzot gruzdošas smeldzes pilnus notikumus. Visdziļākās bēdas, protams, izjūt māte, zaudējot bērnu vai vīrietis zaudējot māti. Tās ir spējas, šausmīgas, tās satrauc un plos sirdi, taču no šīm pēkšņajām un satricinošajām nelaimēm cilvēks atspirkst, tāpat kā no dziļām asiņainām brūcēm. Tomēr ir dažas tikšanās, daži tikko pamanāmi drīzāk nojaušami notikumi, dažas slepenas bēdas, nodevīga likteņa triecieni, kas mums modina veselu sāpīgu pārdomu jūkli, kas mūsu priekšā pēkšņi paver veselu sarežģītu, neārstējamu, morālu, mistisku ciešanu pasauli, kuras jo dziļāks tāpēc, ka šķiet biklas, jo mocošāks tāpēc, ka šķiet gandrīz vai netveramas, jo skaudrāks tāpēc, ka šķiet mākslotas. Bet mūsu sirdīs tās pamet skumju pēdas, rūgtuma piegaršu un vilšanās sajūtas, no kurā mēs ilgi nespējam atbrīvoties. Man acu priekšā allaž divi vai trīs notikumi, ko citi droši vien nebūtu pamanījuši, bet kas manī smeldz kā smalki dziļi un neārstējam dūrieni. Jūs varbūt pat nesapratīsiet to aizkustinājumu, kādu mani atstājuši šie garām slīdošie iespaidi. Es jums pastāstīšu vienu no šiem notikumiem.
Tas ir ļoti sens, bet tik spilgts, it kā būtu noticis vakar. Var jau būt, ka vienīgi mana iztēle kāpinājusi šo aizkustinājumu. Man ir 50 gadu. Toreiz es biju jauns un studēju tieslietu zinības. Mazliet skumjš, mazliet sapņotājs, piesātināts ar melanholisku filozofiju es necietu ne trokšņainās kafejnīcas, ne skaļos biedrus, ne aušīgās meitenes. Mēdzu celties agri un mana lielākā kaislība bija gluži vienam pastaigāties pulksten 8:00 no rīta pa Luksemburgas dārza kokaudzētavu. Jūs laikam gan nepazināt šo kokaudzētavu. Tā bija gluži kā aizmirsts pagājušā gadsimta dārzs, jauks kā vecumdienu liegais smaids. Apcirptais dzīvžogs atdalīja šauras un taisnas alejas, šīs klusās alejas starp divi rūpīgi veidotu lapotņu sienām. Dārznieka lielās dzirklas nemitīgi izlīdzināja zaru ķeburus, un vietumis varēja ieraudzīt puķu dobes, mazu koku gludās rindas, kuri bija sakārtoti it kā koledžu saudzēkņu pastaigās, lieliskus rožu cērus un augļu koku pudurus. Kadā šās burvīgās birzes stūrītī mājoja bites. Uz dēļiem prasmīgi novietoties salmu stropiņi, vēra pretī saulēja savas uzpirksteņa lielumu durtiņas, un visā garajā alejā varēja satikt dūcošas zeltainas bites. Šās mierīgās vietas īstās saimnieces, kam bija tiesības pastaigāties pa klusajām, gaiteņiem līdzīgajām alejām. Es tur ierados gandrīz vai katru rītu. Apsēdos uz sola un lasīju. Dažkārt ļāvu grāmatai noslīdēt klēpī, lai nodotos sapņiem, ieklausītos, kāp mani verd, Parīzes dzīve un baudītu bezgalīgo mieru, kas valdīja senatnīgajās skābaržu alejās. Taču drīz vien ievēroju, ka neesmu vienīgais, kas ierodas šeit dārzā tiklīdz to atver. Dažreiz pagriezienā pie kādas koku skupsnes es vaigā satikos ar dīvainu vecīti. Kājās viņam bija kurpes ar sudraba sprādzēm, īsas bikses ar lentītēm, mugurā gari un plati svārki, spāņu tabaks krāsā, kaklasaites vietā tam bija mežģīnas un galvā neiedomājama noasa laiku pelēka platmale ar milzīgām malām un garām spalvām. Vecītis bija kalsns, ļoti kalsns un stūrēns, viņš vaipstījās un smaidīja. Tā žirgtās acis visu laiku mirkšķinot šaudījās zem kustīgajiem plakstiem. Rokā viņam vienmēr bija lielisks spieķis ar zelta rokturi, laikam kāda ievērojama piemiņa. Šis cilvēks sākumā mani pārsteidza, bet tad pārlieku ieinteresēja. Es viņu vēroju caur lapotņu sienu, sekoju tam no tālienes, apstādamies aleju pagriezienos, lai mani nepamanītu. Tad kādu rītu, būdams pārliecināts, ka ir viens pats, tas izdarīja ērmīgas kustības. Vispirms pāris vieglu paliecienu, tad zemu reveransu, pēc tam piesits savu kuslo kāju, tad vēl viens palēciens un viņš sāka eleganti virpuļot uz vietas, reizē palēkdamies un jocīgi tirinādamies, uzsmaidīdams it kā publikai, taisīja graciožus žestus, nopaļoja roku kustības, grozīja savu nožēlojamo marionetes augumu un meta tukšumā vieglus piemīlīgus un smieklīgus sveicienus. Viņš dejoja. No pārsteiguma es gandrīz vai sastingu vaicādams sev, kurš no mums abiem jucis, viņš vai es. Pēkšņi vecītis apstājās, pagājās uz priekšu, kā to mēdz darīt aktieru skatuves, tad palocījās un gluži kā aktrise mīlīgi smaidīdams met ar savu trīsošo roku
uz kluso dzīvžogu pusi gaisa skūpstus. Pēc tam viņš cienīgi turpināja savu pastaigu. Kopš tās dienas es to neizlaidu no acīm, bet viņš ik rītu atsāka savus neparastos vingrinājumus. Mani pārņēma ārkārtīga vēlēšanās uzrunāt viņu. Es riskēju un pasveicinājis to sacīju. Šodien ļoti jauks laiks, cienījamais kungs. Viņš palocījās. Jā, mans kungs, īsts seno dienu laiks. Pēc nedēļas mēs bijām draugi, un es zināju viņa dzīves stāstu. Ludviga 15. Laikā viņš bijis operas deju skolotājs. Skaistais spieķis bija grāfa Klermona dāvana. Tikko ar viņu ierunājās par deju, tas nerima čalot. Tā kādā dienā viņš man pastāstīja. Esmu aprecējis Kastrī, cienējamais kungs. Es jūs iepazīstināšu, ja vēlaties, tikai viņa atnāk šeit vēlāk. Šis dārs, zināt, ir vienīgais prieks mūsu dzīvē. Vienīgais, kas mums vēl palicis. Mums šķiet, ka bez tā mēs nespētu dzīvot. Tas ir vecs un smalks, vai nav tiesa. Man šķiet, šeit es elpoju to pašu gaisu, ko manās jaunības dienās. Mēs ar sievu šeit pavadām visas pēcpusdienas, bet es ierodos arī no rīta, jo mēdzu agri celties. Tikko paēdi sazaidu, es atgriezos Luksemburgas dārzā un tūliņ pamanīju savu draugu, kas svinīgi veda zem rokas kādu pavisam sīciņu melnās drānās ģērbtu vecinīti. Ar to viņš man iepazīstināja. Tā bija slavenā dejotāja Kastrī, ko bija mīlējuši prinči, ko bija mīlējis karalis, mīlējis viss šis galantais gadsimts, no kura šķiet vēl tagad gaisā vēdī mīlestības smarža. Mēs apsēdāmies uz akmens sola, bija maijs, tīrajās alajās vēsmoja puķu smaržas, jauka saule slīdēja starp lapotni un bārstīja uz mums plašas gaismas lāmas. Kastrī melnā kleita šķita mazgājamies saules staros. Dārs bija tukšs. No tālienas atskanēja ratu rīboņa. Lūdzu, paskaidrojiet jau man, es vaicāju vecajam dejotājam, kas īsti ir menuets? Viņš nodrebēja. Menuets, cienījamais kungs, ir deju karaliene un karalieņu deja, vai dzirdat? Kopš tā laika, kad nav vairs karaļu, nav arī menueta. Un retoriskā stilā viņš iesāka gāru slavas dziesmu, no kuras nekā nesapratu. Es gribēju, lai sirmgalvis man aprakstu soļus, visas kustības un pozas. Viņš mulsa, sirdījās par savu nespēku, kļuva nervos un izmisis. Tad pēkšņi pievērsās savai vecajai draudzenei, kas visu laiku izturējās klusi un svinīgi. Elīza, vai gribi, saki, vai tu gribi, tas būtu ļoti mīļi, vai gribi, lai mēs parādītu kungam, kas ir menuets? Viņa pameta visapkārt nemierīgu skatienu, pēc tam piecēlās un nevārda neteikdama nostājās tam pretī. Tad es redzēju kaut ko neaizmirstamu. Ar bērnišķīgu klīrību viņa kustējās šurp un turp, smaidīja, šūpojās, palocījās, palēcās gluži kā divas vecas, senatnīga mazliet bojāta mehānismu vadītas lelles, ko savā laikā darinājušas veikla meistara rokas. Es viņos noraudzījos, un manas sirds neparastu izjūtu saviļņot sažņaudzās, un dvēseli pārņēma nekliedējama grūtsirdība.
likās, ka es redzētu kādu nožēlojamu un komisku parādību. Aizmirstībā grimušu gadsimtu rēgu. Man reizē gribējās ir raudāt, ir smieties. Piepeši viņi apstājās. Dēja bija beigusies. Kādu brīdi tie stāvēja viens otram pretī, dīvaini vaipstīdamies, tad raudādami metās viens otrs kavās. Pēc trim dienām es aizbraucu uz provinci. Viņus es vairs netiku redzējis. Kad pēc diviem gadiem atgriezos Parīzē, kokaudzētava bija nopostīta. Kas gan noticis ar vecīšiem, bez viņu iemīļotā dārza ar taciņu labirintiem, pagātnes smaržu un skābaržu aleju graciozajiem pagriezieniem? Vai viņi miruši? Vai kā trimdinieki bez cerības klīst pa pilsētas modernajām ielām? Vai arī kā dīvaini rēgi mēnesnīcā dejo fantastisku menuetu starp kapsētas ciprasēm un kapu iekļautām taciņām? Atmiņa par viņiem man seko, vajā mani, moka mani un sūrst manī kā brūce. Kāpēc? Es nesaprotu. Jums bez šaubām tas liksies smieklīgi. Man personīgi, un es domāju arī dzen jums un ikvienam, kas šo stāstu lasa, tas nebūt nelieks smieklīgs. Ne pats atstāsts, ne arī stāstnieka iekšējie pārdzīvojumi. Un vēl vairāk es domāju, ka šī pēdējā frāze, šis teiciens, ko autors ieliek stāstnieka mutē, ka jums bez šaubām tas viss liksies gluži smieklīgi, tas drīzāk, man liekas, ir tāds literārs paņēmiens. Kā vēl vairāk uzsvērt, kā vēl vairāk pastiprināt vēstījuma skumjo noskaņu, kas neapšaubāmi šajā stāstā ir. Un man liekas, ka šī notikuma atslēga, ja mēs gribam šo stāstu patiešām saprast un mēģināt no tā dabūt ārā ko vērtīgu, liederīgu un lietojamu sev šodien, atslēga, manuprāt, ir meklējama tajā pēdējā jautājumā, tajās iekšējās pārdomās, kuras stāsta galvenais varonis, šis vecpuisis, uzdod pats sev. Viņš saka, pamanījāt, atmiņa par viņiem man seko, vajā mani, moka mani un sūrst manī kā brūce. Kāpēc? Es nesaprotu. Kāpēc, viņš saka, es atceros šo notikumu tik spilgti vēl daudzus gadus pēc tam, kāpēc joprojām manī ir tā izjūta? Un te laikam jāsaka ir tā, ka no vienas puses tās skumjas, kuras izjūt stāstnieks, kad viņš atcerās šo notikumu, kad viņš pārstāst šo notikumu tiem, kas viņā klausās, tās skumjas, manuprāt, nav viņa paša skumjas. Viņš jūt un identificējas ar tām skumjām, kas virmo gaisā, ko patiesībā izstaro abi šie vecie dejotāji. Un viņu skumjas savukārt izriet no zaudējuma, no viena liela, tāda fundamentāla zaudējuma, ko viņi ir piedzīvojuši un pārdzīvot, turpina pārdzīvot vēl daudzu, daudzu gadu garumā. Tad lūk, stāstnieks uztver sevī šīs skumjas, identificējas ar tām. No otras puses, stāstnieka spēja šīs sāpes sajust un ar tām identificēties, manuprāt, ir iespējama tikai tāpēc, ka viņā pašā
jau ir kādas līdzīgas pieredzes. Viņš jūt šos abus cilvēkus un viņu pārdzīvojumu tikai tāpēc, ka viņā pašā ir šīs skumjas, līdzīgas skumjas un kāds zaudējums. Un patiesībā to rāda arī dažādi pētījumi, ka mēs spējam citiem cilvēkiem līdz just tikai tik lielā mērā, ka atpazīstam viņos kaut ko no savas pieredzes. Mēs rezonējam emocionāli ar citiem cilvēkiem tikai tik tālu, cik mums ir pazīstamas tās emocijas un tās pieredzes un tie pārdzīvojumi, kurus mēs vērojam un redzam. Jo ja cilvēks piedzīvot kaut ko mums pilnīgi svešu un neizprotam, mēs varbūt labākā gadījumā būtu izbrīnīti. Mēs raudzītos tā no malas, paraustītu plecus, jā, varbūt tā ar prātu saprastu, ka, nu, ka grūti tam cilvēkam, bet mēs emocionāli nespētu to līdz pārdzīvot. Līdz ar to es vēlos sacīt, ka ja mēs, kas šobrīd šo stāstu lasām vai klausāmies, ja mēs gribam tajā iedziļināties, ja mēs gribam to saprast, izprast, un ja mēs gribam no tā dabūt kaut ko liederīgu pašu priekš sevis, priekš savas dzīves, mums ir tikai viens ceļš. Mums šis stāsts ir jālasa vai jāklausās, ļaujot tām skumjām, kas ir mūsos, brīvi plūst. Ļaujot tam zaudējumam, ko esam piedzīvojuši paši, lai kāda rakstura tas būtu, kaut kur uznākt mūsu apziņas virspusē. Jo tās sāpes, tās skumjas, tas zaudējums ir tas kanāls, kas mūs šodien var savienot ar autoru, ar viņa galvenā varoņa piedzīvojumiem un pārdzīvojumiem. Un tas ir zaudējums. Un tāpēc man likās, ka šis stāsts, lai gan sižetiskā līnija varbūt pati par sevi nav nemaz tik aktuāla, konkrētie notikumi norisinās 19. Gadsimta sākumā visticamāk, bet zaudējums šo abu veco dejotāju dzīvēs ir kaut kas, kas ir noticis 18. Gadsimta vidū vai 18. Gadsimta beigās. Sižetiskā līnija varbūt nav tik aktuāla, bet aktuāls ir pats zaudējums. Un es ieraudzīju šajā stāstā, manuprāt, tādus vairākus līmeņus vai tādus vairākus soļus, kuriem cilvēks iziet cauri, un ja mēs tos ieraudzītu, ja mēs spētu ar tiem identificēties, tad iespējams arī tiem daudziem, kas piedzīvo kādu zaudējumu savā dzīvē, lai kāda rakstura tie būtu, tas varbūt mazliet palīdzētu kaut kā iezīmēt to ceļa karti. Bet jāsāk laikam ar šķietam pašsaprotamo. Lai kaut ko zaudētu, tas vispirms ir jāiegūst. Un mēs varam iedomāties par kaut ko nozīmīgu savā dzīvē, ko mēs esam ieguvuši. Lai kas tas būtu? Nosauksim to tādā vispārīgā vārdā status. Mēs esam ieguvuši kādu noteiktu statusu, kādu noteiktu stāvokli. Mēs esam kaut kā iekārtojušies dzīvē. Varbūt mums ir izveidojušās attiecības, kas ir ērtas, sirsnīgas, kaislīgas, padara dzīvi krāsainu, mēs jūtamies laimīgi. Varbūt mēs esam dabūjuši labu darbu, laba alga, dažādi bonusi, dažādas iespējas, privilēģijas. Varbūt mēs esam dzīvē sasnieguši kaut kādu noteiktu ietekmi, kaut noteiktu varas pozīciju, un tā tālāk un tā joprojām. Lai kas ar mums dzīvē būtu noticis, tāds labs un pozitīvs, tas ir kaut kāda veida status, stāvoklis, pozīcija, ko mēs esam ieguvuši.
Un tā mēs esam visnotaļ ērti iekārtojušies un dzīvojam un baudam dzīvi, cik nu konkrētajos apstākļos tas ir iespējams. Un mēs darām, nu visnotaļ varbūt instinktīvi un intuitīvi, mēs darām visu, kas jādara, lai to sev ērto un patīkamo statusu saglabātu. Un tā mēs varam gadiem ilgi, un varbūt pat gadu desmitiem ilgi, dzīvot ar kaut kādu sev tīkamu pozīciju. Un te ir viens risks, un varbūt katrā no šīm stadijām ir kaut kādi zināmi riski un apdraudējumi, ar kuriem nu neizbēgami būs jāsastopas un būs jārēķinās. Un tas iespējamais risks šajā gadījumā ir pieraduma risks. Pašsaprotamības risks. Kaut kā mums vairs neliekas, ka tur būtu jāiegulda īpaša uzmanība, īpašas pūles. Mēs vienā brīdī sākam dzīvot ar pārliecību, ka tas ir pats par sevi saprotams, kas mums ir, ko mēs varam baudīt, ko mēs varam saņemt, kā mēs varam dzīvot. Un mēs kļūstam pārāk varbūt pavirši, vieglprātīgi, un mēs nepamanām visbiežāk to mirkli, kur sāk notikties kādas tik pietiekami nopietnas pārmaiņas tajā mūsu stāvoklī, lai šis stāvoklis vienā brīdī nebūtu vairs pašsaprotams un būtu apdraudēts. Mums pat prātā nenāk, ka kaut kas varētu dzīvē mainīties. Un mēs par to nedomājam, mēs pie tā nepiedomājam, mēs kaut kā īpaši nepiestrādājam. Un tad pienāk kaut kāds mirklis, kur piepeš tā kā dažkārt no zila gaisa. Mūsu status, lai kas tas būtu, piepeš ir apdraudēts. Kaut kas ir pamainījies tik radikāli, ka mēs jūtam, ka tulīt šī ērtā, tīkamā pozīcija, vieta, tas, kā mēs esam dzīvi ērti iekārtojušies, tulīt mums vairs nebūs. Mēs piepeši saprotam, ka kaut kas ir jādara. Un sākas tāda kā cīņa par savu statusu saglabāšanu. Mēs gribam darīt visu iespējamo, lai to status quo, kā mēdz sacīt, saglabātu. Lai pēc iespējas mūsu dzīvē nemainītos tas vēlamais ērtais stāvoklis, kādu bijām sasnieguši. Bet notiek arī tā, ka tās pārmaiņas dzīvē ir daudz lielākas un dziļākas un ārpus mūsu kontrolas. Un ir pilnīgi skaidrs, ka tā situācija mainīsies neatkarīgi no tā, vai mēs to gribam vai nē. Vai mēs tur kaut ko cīnīsimies vai necīnīsimies. Bet mēs to vēl tajā brīdī neredzam un nesaprotam. Mums vēl šķiet, ka ir jāpacīnās. Un mēs sākam ar tādām vieglākām metodēm, mēs sākam ar kaut kādām tādiem vienkāršākiem paņēmieniem, un tad mēs jūtam, ka nav labi, un tad mēs varbūt kaut ko jaudīgāku mēģinam. Un mēs varam nonākt situācijā, kad mēs jau, lūk, saskaramies ar citu risku, ar nākamās pakāpes risku, un tas ir... Un mēs dažkārt nonākam situācijā, kur tās metodes kļūst jau negalītas. Un varbūt pat savā ziņā ļaunas pret kādiem cilvēkiem. Un jā, un skaties cīņā par savu statusu saglabāšanu, mēs jau izrādās varbūt esam pārkāpuši kaut kādas robežas un sākam nodarīt pāri citiem cilvēkiem. Lai jums būtu mazliet tā kā skaidrāks arī konkrētā stāsta konteksts, tad ļoti interesanti. Guy de Maupassant, kā jau sacīts, ir 19. Gadsimta franču autors, miris 19. Gadsimta noslēgumā,
Šī stāsta notikumi visticamāk risinās 19. Gadsimta pirmajā pusē, jo viņš atsaucas uz šiem diviem vecajiem dejotājiem, kuri bija piedzīvojuši Ludvika 15. Laikus, jeb Luja 15. Laikus. Un Lujs 15. Bija Francijas karalis 18. Gadsimta no sākuma līdz 74. Gadam šķiet, 1774. Viņš sāka valdīt 5 gadu vecumā, bet, protams, viņa vietā darbojās citi, līdz viņš pārņēma vadību pats savās rokās, bet viņa valdīšanas noslēgums un dzīves noslēgums bija 1774. Gads. Un tātad šie abi vecie dejotāji, viņu jaunība notiek tajā laikā. Tajā laikā viņi ir jauni, tajā laikā ir monarhija, tajā laikā, lūk, ir menuets un visas galmam pietuvināto ļaužu privilēģijas. Bet kas ir interesanti, mazliet mēģinot saprast pats šo vēsturisko kontekstu, kādā enciklopēdijā es uzgāju aprakstu, ka, lūk, Ludviga 15. Jeb Luja 15. Laikā Francijas monarhija sāk kļūt aizvien nepopulārāk un nepopulārāk. Tādu diezgan izplatītu iemeslu dēļ. Favorītisms, visatļautība, iesākti kari un zaudēti kari, konzervatīvisms pārlieku liels, ārpolitiskās ietekmes mazināšanās. Citiem vārdiem sakot, sākotnējā vāra un iekārta, kas bija piedzīvojis savus ziedu laikus, lēnām sāk izkurtēt. Lēnām sāka zaudēt atbalstu tautas acīs. Un šie abi vecie dejotāji piedzīvo tos laikus, kad vēl tur viss vēl šķiet tikai ir plaukumā, bet sākas lēnām jau noriec. Un te mēs saprotam, ka viņi abi 19. Gadsimta sākumā jau pēc Franču lielās revolūcijas jau ir veci un atcerās savas jaunības dienas, tos vecos laikus. Un viņu mēģinājumi tikt galā ar šo zaudējumu ir vēl tā. Viņi ir atraduši patvērumu savās atmiņās. Viņi ir atraduši patvērumu pagātnē, atmiņās par pagātni. Un dārs Parīzes vidū viņiem palīdz šajās atmiņās gremdēties. Kā jau sacīts, tas varbūt ir tas nekaitīgākais veids, kā to zaudējumu pārdzīvot, kā ar to gadiem ejot varbūt mēģināt samierināties. Bet es jau mēģināju sacīt, ka tas brīdis, kad cilvēks saprot, ka viņš zaudē savu statusu un ir gatavs par to cīnīties, tajā brīdī viņš var izvēlēties arī ļoti nejaukas metodes. Un tīri vēsturiski un tīri politiski mēs esam redzējuši dažādus veidus, kā cilvēki cīnās par varu, arī tādā reakcionārā nozīmē, kā cilvēki mēģina atgūt ietekmi un varu, vai kā citi mēģina jauno varu iegūt un pasludināt savas tiesības uz to, tās metodes var kļūt ļoti neglītas. Bet tas traģiskais visā tajā ir tas, ka laiks neizbēgam iet uz priekšu. Pārmaiņas neizbēgam notiek. Un tu nevar to ietekmēt. Tu mēģini tajā brīdī kaut ko saglābt un sagrābt vēl cik iespējams, arī ar šīm neglītajām varbūt metodēm, varbūt pat nodarot citiem cilvēkiem pāri. Līdz vienā brīdī notiek nenovēršamais, ka tas zaudējums ir noticis. Bet tie cilvēki, kas atrodas varas pozīcijās, viņi izmanto ļoti dažādas metodes, lai turpinātu noturēties pie varas. Un manis piesauktās Francijas monarhijas problēmas, izšķērdība, favorītisms,
konservatīvisms, zaudētie kari, ietekmes mazināšanās, atbalsta trūkums. Tā jau nav tikai Francijas monarhija, kas ir piedzīvojis kaut ko tādu. Cik ļoti daudzas politiskās varas, reliģiskās varas, dažādas organizācijas, dažādas iestādes beigās izdzīvo šādus laikus, piedzīvo šo iekšējo sabrukumu, mēģina kaut kā vēl saglābt savu varu, bet, diemžēl, kļūst, nu, kā arī šī stāsta galvenais varonis, stāstnieks saka, vienā brīdī kļūst tā kā nožēlojami un tā kā komiski. Un tu nevar saprast, vai just līdzi, vai smieties. Tik absurdi jau tas no malas sāk izskatīties. Tad lūk, kā jau teikts, šī abi vecie dejotāji to zaudējumu, kas nu ir piedzīvots, un lielā Franču revolūcija ir notikusi, un tie procesi ir neatgriezeniski. Viņi mēģina tikt galā ar šo zaudējumu, bēgot pagātnes atmiņās. Un tad viņš tur staigā pa šo dārzu un dejo pats sev un izdara šīs dīvainās kustības un iedomājas, ka viņu kāds skatās un vēro. Un tur ir trešais risks šajā stadijā. Risks, ka savā vēlmē paturēt savu pagātni, mēs pārlieku distancējamies no realitātes, ka mēs patiešām sākam dzīvot kaut kādā pašu veidotu ilūziju pasaulē. Un iedomājamies, ka tur ir skatuve, un tur ir skatītāji, un tur var gaisa skulpstus sūtīt, un tur var klanīties, un tur var dejot, un tur var virpuļot, un tur var šo un to, bet tam vairs nav nekāda sakara ar realitāti. To visu vēro tajā brīdī šis tobrīd jaunais cilvēks, galvenais stāstnieks, vēro un pirmā izjūta, kā jau pamanījām, viņš saka, kurš te ir jucis, viņš vai es, tas, ko es redzu, ir kaut kas absolūti dīvains un neiederīgs. Labi, ja vēl tas notiktu uz skatuves, kā koncerts vai kā priekšnesums, bet tur izskatās, tas cilvēks to domā gluži pa īstam. Viņš dzīvo kaut kādā dīvainā savā noslēgtā pasaulē. Un šis jaunais cilvēks to vēro, un mēs jau secinājām, viņā pašā pamostas skumjas. Viņš sajūt šo zaudējumu. Viņš sajūt to cilvēku ilgošanos pēc pagātnes. Un tas ir ļoti saprotami un raksturīgi un notiek ar ļoti daudziem cilvēkiem, visticamāk notiek arī ar mums, kaut kādos dzīves brīžos iedomāties, ka pagātnē bija labāk. Es nezinu, vai jūs esat redzējuši kinofilmu šķiet ar nosaukumu Pusnakts Parīzē, ja pareizi atceros. Tur galvenais varonis nejaušā veidā nonāk tajā gadsimtā vai tajā laikā, par kuru viņš sapņo, ka tas ir bijis tāds zelta laikmets. Un tur viņš sastop tā laika māksliniekus, rakstniekus un ir vienkārši sajūsmināts. Bet vienā brīdī viņš tā kā klausās viņos un secina, ka viņi, tie sastaptie cilvēki no tā laikmeta, jūsmo par iepriekšējā laikmeta māksliniekiem, rakstniekiem un tā tālāk. Un piepeši viņš saprot, ka tas ir kaut kas, ko piedzīvo ļoti daudz cilvēki katrā nākamajā paaudzē. To izjūtu, ka tas zelta laikmets ir bijis aiz mūrus. Kaut kad tur. Tagad tā vairs nav dzīve, bet toreiz visticamāk bija daudz labāk. Mūsu dzīvē notiek līdzīgi, bet man liekas, ka visbiežāk tas ir saistīts ar kādām privilēģijām,
ar kādu patīkamu stāvokli, statusu, kas mums reiz bija un vairs nav. Ko darīt? Nu, viens veids ir mēģināt patvērties pagātnes atmiņās, uzkonstruēt sev kaut kādu iluzoru pasauli, tajā dzīvot, gluži kā šis vecais dejotājs atzīst, ja nebūtu šī dārza, mēs pat nezinām, kā mēs izdzīvotu. Tas mums uztur pie dzīvības. Te es elpoju to pašu gaisu, ko jaunības dienās. Labi, ka viņam ir tāds tajā mirklī tāds patvērums. Nu, nosacīti labi. Tas tikai uztur šīs viņa ilūzijas. Kas, protams, nav sliktākais variants, ja ņem vērā, ka cilvēki, kā jau teikts, cīņā par iepriekšējā stāvokļa atgūšanu varbūt ķeras klāt arī daudz neprātīgākām un riebīgākām metodēm. Tad dejot vienatnē dārzā nav tas sliktākais, kas var notikt. Bet, protams, tas joprojām uztur vienkārši cilvēku šajās ilūzijās. Bet šajā stāstā ir, man liekas, kāda norāde. Es neesmu drošs, vai autors to tā ir domājis, vai viņš to tā apzināti tur ir ielicis, bet es to tur ieraugu. Šis jaunais cilvēks, kurš vēro šos abus gados vecos dejotājus, viņš vēro viņus ar līdzjūtību. Un līdzjūtība jau nav nekas cits kā līdzjušana. Viņš jūt šo cilvēku pārdzīvojumus, un viņš ir līdzās viņiem viņu pārdzīvojumos. Viņš ir ieinteresēts, labvēlīgi ieinteresēts. Viņš grib zināt, kas ir menuets, viņš grib zināt, kādas ir tās pozas un ko tas viss nozīmē. Viņš iedziļinās šo cilvēku dzīvēs, un tāpēc, ka tas tā notiek, šie abi dejotāji vienā brīdī uzdrīkstas viņam nodemonstrēt to, kas ir menuets. Tas skats, kā viņš apraksta, ir no vienas puses nožēlojams, no vienas puses komisks, bet tur ir tās bezgala dziļās skumjas iekšā. Bet tieši tas, ka viņi šo deju nodejo, ar viņu veids gluži kā tādu atvadu rituālu, kas beidzas ar to, ka viņi skatās viens uz otru un tad raudādami metas viens otrs kabās. Un man liekas, ka te ir tā izeja vai te ir tas ceļš tālāk. Jebkura zaudējuma gadījumā, jā, mums ir bijis kāds status, jā, mēs to varbūt ilgstoši esam uztvēruši, kā pašsaprotam, jā, tas vienā brīdī ir bijis apdraudēts un mēs esam vairāk vai mazāk tādā vai citādā veidā par to cīnījušies, jā, tas status ir pazaudēts. Jā, mēs esam mēģinājuši varbūt patverties kādās pagātnes atmiņās vai dīvainās nodarbēs un izlikties, iedomāties, ka joprojām viss ir kārtībā. Nu, kaut kā sevi mazliet mānīt, lai gan saprotam, ka pasauli jau aiz logi ir pavisam cita. Bet tik ilgi, kamēr mēs sev šo zaudējumu līdz galam nepielaižam klāt, kamēr mēs neatveramies šim zaudējumam, kamēr mēs to neapstrādājam, neizdzīvojam, varbūt pat kaut kādā ritualizētā veidā neizdzīvojam vēlreiz. Tikmēr mēs tajās paškonstruētajās ilūzijās varam uzturēties ļoti ilgi, bet tas, kas ir palīdzoši, lūk ir šī līdzjūtīgā attieksme, šī līdzjūtības pieredze. Kad mums izdodas sastapt kādu, kurš uz mums raugās ar līdzjūtību, kurš ir mūsos labvēlīgi ieinteresēts, kurš grib būt blakus, kurš neizbīstas no šīm skumjām, kas mūsos mājo, un kurš grib iedziļināties un saprast, kas īsti notiek. Un tieši šī līdzjūtīgā attieksme ir tā, kas beidzot ļauj mums šo zaudējumu izdzīvot vēlreiz. Izdzīvot līdz ar visu emocionālo pārdzīvojumu, ar visām asarām, ar visu raudāšanu, ar visu šo, varbūt tādu ekstātisko
mirkli tajā. Jā, to katarsis mirkli. Tas mums palīdz tikt galā ar mūsu zaudējumu. Un tas darbojas arī otrā virzienā. Ja mēs esam cilvēki, kas esam izgājuši kādai noteiktai pieredzei cauri un esam tikuši tā zaudējuma grāvim otrā pusē vai esam izkārpījušies, tikuši ārā no tās zaudējuma bedres un esam atguvuši jau kādu gaišumu, prieku un optimismu dzīvē, tad šī pieredze mūsos ir saglabājusies, bet tā ir dziedināta pieredze. Un mēs varam sajust tos cilvēkus, kuros šis zaudējums joprojām turpinās un nav līdz galam izsāpēts. Un labākais, ko mēs varam darīt tādos brīžos, ir piedāvāt savu klātbūtni. Un mēs zinām, cik tā ir svarīga šī līdzjūtīgā, labvēlīgā klātbūtne. Nebaidīties no šādas pieredzes, nemēģināt no tās izvairīties un aizbēgt un ieslēgt uzreiz kaut kādu optimistisko noti, jo man ir aizdomas, ka arī šajā visā neparastajā laikā, kurā mēs atrodamies, man ir aizdomas, bet, nu, protams, lai man piedod šie cilvēki, visi tie, kas ir tā ļoti uzkrītoši optimistiski, es neesmu līdz galam pārliecināts, vai viņo šis optimisms ir tāds līdz galam īsts, izdzīvots un paties. Es domāju, ka tas optimisms var izrādīties kā tāda, zināma, bēgšana, bet ja šis optimisms mūsos ir paties, tad mūsos neizbēgam paties būs arī līdzjūtība. Jo mēs zinām, ko nozīmē šīs skumjas, mēs zinām, ko nozīmē ceļš cauri šīm skumjām, un mēs varam ar savu klātbūtni un savu līdzjūtību palīdzēt citiem cilvēkiem tam iziet cauri. Tas, manuprāt, ir labākais veids, kā tikt galā ar dzīvi, ar zaudējumu. Būt līdzjūtīgiem, meklēt līdzjūtību un sniegt citiem līdzjūtību. Ar to mēs tiekam galā ar zaudējumu, ar skumjām, ar kaut ko, kas mūsu dzīvē ir sabrucis, un galvenais no tā nevar izvairīties. Nav iespējams pārlikt tam pāri kaut kādā maģiskā veidā. Tai tumšajai ielejai gribot, negribot ir jāaiziet cauri. Jautājums, tad, kad mēs tur nokāpsim, un mēs tur nokāpsim agri vai vēlu, jautājums, vai mēs tur iestrēgsim, vai mēs tur tajā tumšajā ielejā uztaisīsim mazu būdiņu, kurā izdekorēsim ar spīgulīšiem un iestāstīsim sev, ka viss ir kārtībā, vai tomēr spēsim atrast šo palīdzību, arī līdz cilvēku klātbūtni, un izkāpt, iziet no šīs tumšās ielejas ārā. Un līdz ar to mans vēlējums mums visiem nebaidīties. Pirmkārt, nebaidīties no šīm skumjām, nebaidīties no šiem zaudējumiem, jo dzīve ir vienkārši tāda, kāda tā ir. Laiks neizbēgam rit uz priekšu. To nevar nekādā veidā apturēt. Katra diena nes kaut ko jaunu, un tas ir sev, jā, droši vien jāatgādina. Labāk, ja to varam atgādināt sev, esot, lūk, kādu līdzjūtīgu un labvēlīgu domu biedru lokā un pulkā un ļauties šim plūdumam. Un saprast, ka ir sāpes, ir skumjas, ir zaudējumi un atkal ir jauni ieguvumi. Un kaut kas tiek atstāts un kaut kas jauns tiek iegūts. Jo tas ir, ko nozīmē dzīve. Dzīve nozīmē nemitīgu plūdumu. Dzīve nozīmē nemitīgus zaudējumus un ieguvumus. Tad lūk, ļauties šim dzīves plūdumam, uzticēties, ka tā dzīves lielā strauma, tā dzīves lielā plūsma ir daudz gudrāka par mums. Tā zina,
kur tā mūs nes, un dažkārt daudzas lietas var atstāt aiz muguras, tieši tāpēc, ka priekšā ir kaut kas vēl labāks un vērtīgāks. Visu labu!